Halleluja, es ieraudzīju, ka mans Dievs mani ir svētīgs ar Abrahāmu svētību. Vai tu mani dzirdi, dārgais draugs? Jūs esat svētīti kopā ar Abrahāmu. Jūs esat mantinieki un līdzmantinieki ar Kristu. Kad es to ieraudzīju, es sapratu sekojušu lietu. Ja es esmu svētīts. Un vēl jau vairāk, Mozus 5. Grāmatas 30. nodaļas 19. pantā ir teicis, es šodien piesaucu debesis un zemi kā lieciniekus pret jums, un es lieku jūs priekšā izvēli, dzīvību un nāvi, svētību un lasts. Es sapratu, ka Dievs man ir devis ne tikai svētības, viņš man ir devis izvēli starp dzīvību un nāvi, svētību un lasts. Kad es to ieraudzīju, kad tas ir viņa apsolījums, es pieņēmu lēmumu, es dzīvošu svētībā, jo tas ir viņa apsolījums. Un tad es sāku analizēt un pētīt savu dzīvi un meklēt jomas, kurās es neredzu Dieva svētību. Vai tu mani dzīvi? Tu nevari iet pašplūsmā šajā dzīvē. Tu nevari iet pašplūsmā Dieva valstībā. Tas tā nenotiek. Es sāku meklēt dzīves sfēras, kuras neatbilst svētībai. Un kad es tā satrādu, tajā mirklī es teicu, tādējos šeit ir neatbilstība tavam vārdam. Šeit ir neatbilstība tavam vārdam. Tātad šajā dzīvē, skaties uzmanīgi, paldies tā kungs, šajā mirklī tas nozīmē, es dzīvoju ārpus tavas gribas. Un es atsakos dzīvot ārpus tavas gribas. Ja man fiziski pietrūkst kaut kas, tad es dzīvoju ārpus svētības šeit, es dzīvoju ārpus tavas gribas, jo tava griba ir svētība. Un ja es dzīvoju ārpus tavas gribas, es esmu nepaklausīgs. Un es atsakos būt nepaklausīgs, jo Jāņa 10:10 zaglis nāk, lai zaglu nogalinātu un nomaitātu, bet es esmu nācis, lai tev būtu dzīvība un pārpilnība. Un ja es neredzu šo dzīvību, ja es neredzu šo veselību, ja es neredzu šo prieku, ja es neredzu šīs attiecības ar tevi, tajā mirklī es esmu ārpus tavas gribas. Nē, tā nav pazemība, ka tev trūkst. Tas ir grēks. Es gribu, lai tu man ļoti uzmanīgi ieklausies, ko es tikko teicu. Es nevienu, ne sekundi neatvainoju. Es konstatēju faktu, ka tajā mirklī, kad cilvēks, kad viņš dzīvo trūkumā, jebkurā dzīves sfērā, miera, prieka, finansiālā, attiecība, jebkāda veida trūkumā, kad viņa dzīve nav pāri plūstoša ar visu labo un piepildītu, viņš tajā mirklī dzīvo grēkā. To ir grūti kādam dzirdēt. Es to paskaidrošu. Tas ir ļoti svarīgs moments. Vai tu zini, ko nozīmē grēks? Grēks tulkojās aizšaušana garām mērķim. Tas ir viens no grēka tulkojumiem. Tas nozīmē, ka ir mērķis, bet tu viņā neprāvi. Tas ir grēks. Dieva mērķis ir, lai tu atspoguļotu viņu dabu šeit uz zemes. Dieva mērķis ir, lai tev būtu sadraudzība ar viņu. Dieva mērķis ir, lai tu saņem savu dieņšķo maizi no viņa. Dieva mērķis ir, lai tu mirdzi šajā pasaulē. Dieva mērķis ir, lai tu mīli savu tēvu un izbaudi viņa mīlestību. Dieva mērķis ir, Jeremijas 29:11, es zinu, kāds ir mans domas attiecībā uz tevi. Tās ir miera un glābšanas domas, nevis ļaunuma un ciešana domas, ka es tev beigās došu to, ko tu ceri. Tās ir tā Dieva griba, halleluja. Ko tu jums slāv, tev kungs? Un tajā mirklī, kad cilvēks neizbauda Dievu gribu, viņš ir grēkā, kas nozīmē, viņš ir aizšāvis garām mērķim. Tas nav grēks, par ko iet ellē. Bet tas ir stāvoklis, tā ir pozīcija. Un Dievs tevi vēl kārā no viņas. Ieklausies ļoti uzmanīgi. Tas ir ļoti radikāli, ko es tagad saku. Tas ir ļoti radikāli. Jo bieži vien cilvēki ir mācīti uztvērt ciešanas, pārbaudījumus un grūtības ir mācīti uztvert kā etapu, kuram Dievs ved sauri, lai tev kaut ko iemācītu. Ir cilvēki, kas domā, ka tā ir pazemība būt tādā stāvoklī. Ka tā ir, ka es esmu pieticīgs, es esmu vienkārši pieticīgs. Nē, mans dārgais draugs, ieklausies uzmanīgi. Dievam ir vairāk priekš tevis. Vēl jau vairāk, ne tikai ir, es gribu, lai tu kaut ko saprastu. Šī svētība, par ko es runāju, par viņu ir samaksāta visdārgākā cena debesīs. Par viņu ir samaksāts ar Jēzus asinīm. Katrs sitiens, ko Jēzus saņēma pirms krusta, katra nagla, kas gāja cauri viņa rokām un kājām, šis ēkšķu vainīgs, šī agonija, šīs sāpes, šīs ciešanas, tā ir cena par to, lai tev būtu pieejams, tas, par ko runā Dieva vārds un es šodien. Tā ir tā cena. Tāpēc, tad, kad tu ej bez tā, ko viņš ir nodrošinājis, tas ir grēks. Jo patiesībā tā ir neapzināta
vai apzināti Kristus upuru ignorēšanu? Vai tu mani dzirdi? Vai tu mani saproti? Tāpēc, lūk, ko es tev gribu teikt, ne sekundi neiedomājies iet grēka un vainas apziņā, ja tev kaut kas, ja tu neesi tur, kur Dieva vārds tev paredz būt. Bet zini, kas tev ir pieredzēts, zini, kas tev pieder, zini, kas tev ir paredzēts, un ej uz to. Ej uz to. Tā ir praktiski strādājoša ticība. Praktiski strādājoša ticība, tā ir lieta, kas nes rezultātus. Tā vairs nav teorija. Tās vairs nav kristiešu domu grupiņi, kas sanāk kopā, pēd kūkas, iedzēr kafiju un parunā par dažiem raksturvietām. Nē, praktiski strādājoša ticība ir tā, kas nes rezultātus katrā dzīves sfērā. Praktiski strādājoša ticība ir tā, kas ceļ augšā mirušos. Praktiski strādājoša ticība ir tā, kas dziedina no vēža. Praktiski strādājoša ticība ir tā, kas nabagus pārceļ un ieceļ stāvoklī, kurā viņi ir pilnīgā, absolūtā nodrošinājumā. Īsta praktiski strādājoša ticība atdzīvina dievkalpojumus. Tu žēlojies, ka tu raudi, ka tu pārdzīvo un sauc to par lūkšanu. Tas anulē tavu ticību. Tas sadragā pat tās ticības iedīgumus, kas ir bijuši. Tāpēc ir teicis, dzīvību un nāvi stāv mēles varā. Tāpēc Bībulē ir teicis, vīrs tiek paēdināts ar savu lūpu iegūtiem augļiem, tās ar Salomona pamācības. Tāpēc ir teicis, visas šīs lietas, par katru lieku vārdu tu atbildēsi. Amen. Pēc taviem vārdiem tu tiksi pazudināts un pēc taviem vārdiem tu tiksi attaisnots. Un atklāsmes grāmatā ir teicis, jūs esat uzvarējuši ar tā jēra asinību un ar savas liecības vārdu. Uzvarē ir divi komponenti. Protams, ticība ir tā, kas tur šo visu savienojumā, visu šī lietu. Un ticība strādā mīlestībā, un mīlestība ir savienojums, kas liek ticībai strādāt. Bet ir divi komponenti, ja tā var teikt, uzvarē. Tas ir tā jēra asinis un tavas liecības vārds. Jēra asinis ir, paliek un vienmēr paliks nemainīgs. Tas ir fakts, ko nevar atcelt un nevar izmainīt. Jēra asinis ir pasludinājušas uzvaru vienreiz par visām reizēm. Tas ir pasludinājušas dziedināšanu, tas ir pasludinājušas pestīšanu, tas ir pasludinājušas nodrošinājumu, tas ir pasludinājušas tavu dievbērnības statusu un identitāti. Tas ir tā jēra asinis, bet ar viņām vien nepietiek, jo ir vēl nepieciešams tavas liecības vārds. Tavas liecības vārds ir tas, kas nāk no sirds pilnības. Mūte runā no sirds pilnības. Kāda ir tava liecība? Jā, jēra asinis saka ar Jēzus brūcēs un dziedināts, bet tava liecība var būt, kā man sāk. Un šajā miklī jēra asinis nav savienojušās ar tavu liecību, kas nest uzvaru un nav uzvars. Jēra asinis ir parūpējušās par pilnīgu, absolūtu nodrošinājumu. Katrā dzīves sērā, bet tu vari teikt, bet var gadīties, ka tava liecība ir, man vienmēr kaut kas pietrūkst. Un jēra asinis nav savienojušās ar tavas liecības vārdu. Bet kad tava liecība iet saskaņā ar jēra asinīm, tad jūs esat uzvarējuši ar tā jēra asinīm un savas liecības vārdu. Ieklausies uzmanīgi, tu neko nevar izdarīt, lai izmainītu jēra asinis, un arī tev to nevajag. Bet tu vari izmainīt savu liecības vārdu. Kāds ir tavs liecības vārds? Tu vari izmainīt savu liecības vārdu. Un es precizēšu, sāc to darīt tagad.